Nu, gatavi ar uzmanību savu. Pagājušo reizi mēs runājām, trīs nodarbības mums bija tādas, ka mēs runājām par planētām, par to vibrācijām, kā tas iet kopā ar skaitļiem. No 1 līdz 9. Tad mēs runājām par krāsām, kādas vibrācijas ir krāsām. Bet šodien mēs parunāsim par pirmelementiem. Mēs visi sastāvam no pieciem pirmelementiem. Pirmais Marta, Zeme, otrais, tu no, nesaki priekšā, ūdens, labi, ok, ūdens. Ko mēs dejojām šodien dejā? Gai, kas laukā liels šodien tā pūš, tā kā matus no galvas pūš nost. Gais, un vēl mums viens palika, kad mēs aizdedzam svecīti, kas tur ir? Uguns. Četri tie pamatelementi, bet piektais pamatelements ir ēteris, pirmelements. Tā ir skaņa jeb vibrācija. Tagad tā, mēs bišķiņ parunāsim par stihijām, tātad par šiem pirmelementiem un mazlietiņ paraksturosim visus. Un tad, kad es nosaukšu to raksturojumu, jūs pamēģiniet saprast, kas jūsos vairāk no kura pirmelementa kas ir. Mēs sāksim ar uguni. Uguns pirmelements ir impulsīvs, labi, ļoti aktīvs, pat agresīvs, ļoti ātri rīkojas, ātri uzflamē. Ja šādas īpašības apziņā jums ir, nofiksējiet. Tā, man izskatās, ka tūliņās beigsies, vajadzēs apgrādoties. Tā, var saprast, ir Martiņa iekšā kaut kas tāds, uzflamē. Dusmīgs paliek un pēc tam vai nu tur to dusmu ilgi, vai nu tā dusma ātri noplūk. Man, piemēram, ļoti ātri noplūk. Es arī ātri palieku dusmīgi, ātri noplūku. Bet labi, pirmā ir tā flamme, ja tā ir tā uguns. Nākošais pirmelements mums būs zeme. Zeme ir ļoti pamatīga, pamats zem kājām tas ir. Cilvēka apziņā. Tas ir tāds moments, kad pirms mēs rīkojamies, mēs noteikti padomājam, mēs neuzflamējam uzreiz, mēs padomājam. Paskatāmies tālāk, sekas, ar ko kas var beigties, paanalizējam, visādas iespējamos variantus padomājam, izdomājam un tad lēni, mierīgi un prātīgi izvēlamies, ko darīt. Un zeme parasti ir tāds. Pirmelements apziņā, kas cilvēku vedina uz to, ka viņam dikti patīk visu kaut ko krāt. Ir ļoti grūti no kaut kā atteikties. Nu, tas ir mans, mana māja, mana zeme un nu, tā apmēram. Ja tas ir tāda, tā kā koks, kas ieķerās ar saknēm zemē un ir. Tagad ar tam savām rakstura īpašībām domājam. Ir man tā vai nav, ir kaut kas no zemes. Jūs atradīsiet daudz ko no visiem četriem. Nākošais. Mums būs gaiss. Gaiss ir tā, kā jau gaiss, gaisīgs, vēlas ātri, lai viss būtu, ātri ķer informāciju, ātri dalās, ātri runā. Šim cilvēkam patīk inteliģence. Inteliģence tas ir tāds zolīdums, ja lai citi cilvēki būtu inteliģenti, intelektuāli. Vēlas daudz ko analizēt. Kritizēt patīk. Patīk daudz ko izgudrot. Ir Evelīnai kaut kas tāds iekšā? Man ir gan pirmais, gan trešais, bet man nav. Es teicu, ka būs no visiem, bet vienkārši nofiksējiet. Jā, apziņa, aha, nofiksēt. Tas tā kā noķer aiz astes pats sevi. Un mums vēl viens palika, tas rupjais pirmelements, kas mums ir ūdens. Tās ir emocijas. Ūdens ir izteikts emocionāliem cilvēkiem. Viņi domā arī ne tikai par savām, bet arī par citu emocijām. Ja ir svarīgi tā atbildes saite, kā tas cits jūtas un viss tā emocionālā reakcija. Man ūdens horoskopā ir ļoti maz. Un man tas ir viegli regulējams. Bet ir cilvēki, kas ir sastāv no viena vienīga ūdens, nu tad tās emocijas iet pa gaisu. Kā to var zināt, kas kurā iekšā ir? Pēc sajūtām viens,
paskatoties pirmelementus horoskopā, divi. Bet tā jau ir pavisam cita sarežģīta zinātne, par to mums pagaidām viņš par agri runāt. Tagad šie te pirmelementi ir noteikti saistīti gan ar planētām, gan ar zvaigznēm. Un kad jūs dzimstat, ja tanī mirklītī, zeme iet ap sauli apkārt, un tanī mirklī viņa stop trāpa iekšā kaut kādā zvaigznājā. Un šo zvaigznāju tad arī sauc vienu no 12 zvaigznājiem, kuru apzīmē par aunu, par dvīni, par vēzi, lauvu un tā tālāk. Cik tāda zvaigznāja ir, Marta? Mārtiņ, nezinās, tas var pasarežģīt Evelīni, tu tak žini, cik zvaigznāja ir? Nu, kā 12. 12, protams, nosauksim visus. Pirmais – auns. Otrais – vērsis. Trešais – dvīnis. Ceturtais – vēzis. Piektais – lauva. Sestais – jaunava. Septīpais – svari. Astotais – skorpions. Devītais – strēlnieks. Desmitais – mežāzis. Vienpadsmitais – ūdensvīrs. Un pēdējais – 12. – zivis. Tā, tad katrs no šiem te zodiaka zvaigznājiem iemieso sevī kādas no 4 pirmelementiem. Tātad, pie zemes mums pieder. Nē, sāksim laikam ar uguni. Ja mēs sākam ar uguni, pie uguns mums pieder auns, lauva, iedomājieties ugunīgs auns, lauva tie tādi, zvēri, un trešais – strēlnieks, šauj uguns būtu. Tagad paraksturosim, kāda mēdz būt uguns. Auns, tas ir, kad mēs liesmiņu ušķiļam, sērkociņu ušķiļam. Tas ir kā auns, kā pirmais impuls. Lauva, tas ir tad, kad jau viss ir nostabilizējusies šī svece, rāmi, jeb uguns, kurs deg. Viņš deg, viņš ir savāks, ietvaros kaut kādos. Strēlnieks, tā ir liela flamme, kas noteikti aizņems lielāku teritoriju, ja, izplatīsies. Lūk, negribas to saukt par ugunsgrēku, tas tā gluži nav, bet kaut kāda lielāka tāda degoša teritorija. Nākošais, kāds bija pirmelements? Zeme. Pirmais zvaigznājs, kas atbilst zemē, mums ir vērsis. Vērsi var iedomāties kā treknu zemi, kurā var viss kaut ko stādīt. Liela, trekna, auglīga zeme, kurā aug viss, ko mums vajag. Nākošais zemes zvaigznājs mums ir jaunava. Jaunava ir kā smiltis. Ja tā arī ir zeme, bet tās ir smiltis, ja viņas tek. Caur pirkstiem iztek. Viņas ir sīkas, sīkas. Tāpēc, ja ir kaut kur jaunavu horoskopā cilvēks, viņš pievērš uzmanību sīkumiem. Viņš paņem katru smilšu graudiņu un apskata, ja to analizē. Un trešais zemes zvaigznājs ir mežāzis. Tā ir riktīga stingra klints. Tu tur sities, un nē, viņi tur savu struktūru par katru cenu, vod klints. Fik tu viņu izgāzīs no pamatiem, vai ne? Smiltis ir viegli, viņas pašas birst, bet klinti mežās izbīdīt nevar. Marta, tu saproti kaut ko? Saprot, malacīts. Mums tālāk palika vēl gaiss. Gaisam ir atkal atbilst trīs zīmes. Pirmais – dvīnis. Dvīnis tas ir tāds ātras gaiss, fiks, fiks, fiksi to. Kaut ko no tā, kaut ko no tā, kaut ko no tā. Tur vējš papūš, tur mācos, te dejot, te dziedāt, te vēl kaut ko mācos. Nevis kaut ko tādu pamatīgu un treknu, bet kaut ko ātru. Nākošais pirmelements. Gaiss pirmelementa zīme ir svari. Es esmu svari.
Svarīgi rāms gaiss, kurš tā kā, nu, tā kā tādas šūpoles uz abām pusēm. Viņš vienmēr klausās, ko citi saka, vienmēr atrodas tādā kā pretstāvēšanā, kā tādā šūpulēs. Un trešais gaisa zodiaka zīme ir ūdens vīrs. Nu, to var iedomāties tādu gaisu, kas ir kalnos. Viņš ir ļoti izteikts ozons. Ir kādreiz smaržots ozons, kā smaržo. Ļoti, ļoti svaigs kalnu gaiss. Jā, ja? Tas varētu būt ūdens vīra gaiss. Tagad mums palika vēl viens taustamais pirmelements - ūdens. Tagad var atkal iedomāties, kāds tad ir tas ūdens. Tas izpausmes dabā ir dažādas un Mārtiņa kosmosā. Tā tad pirmais mums ir vēzis. Vēzis varētu iedomāties kā tāda upīte vai strautiņš tekošs, ja viņš visu laiku ir kustībā. Nākošais - skorpions. Nu, tas ir tāds sastāvējies dīķis, kur arī ir ūdens, bet dīķa dibenā vienmēr ir pērle vai kaut kas dārgs paslēpts, un tad skorpions lien apakšā un izvelk to uz āru. Ja, tas varētu būt tāds skorpioniskais ūdens. Un tad mums vēl palika zivis, ja tā tad pēdējais zodiaka zvaigznājs, kas arī atbilst ūdenim, zivis. Liels okeāns, milzīga jūra, kurā tur visi ūdens pilieniņi ir apkopojušies. Nu, lūk, tā mēs izņēmām cauri visus četrus pirmelements, un piektais elements ir ēteris. To mēs nevaram sataustīt, tā ir skaņa, gaisa, skaņa, vibrācija. Nu, tā. Meitenes grib man kaut ko jautāt. Šodien man tikai meitenes ir. Ir skaidrs, ja? Tad jūs varat padomāt, kas jūsos ir iekšā. Aha.